Sestdien 15. jūnijā norisinājās pasaulē prestižā animācijas filmu festivāla ANSI balvu pasniegšanas ceremonija, kurā triumfēja Latvijas animācija. Jā, režisora Ginta Zilbaloža filma Straume festivāla galvenajā konkursā ieguva 4 godalgas, vairāk nekā jebkura cita festivāla filma. Filmas režisors Ginta Zilbalodis un filmas producents Matīs Kaža šorīt ir viesos pie mums. Labrīt! Labrīt! Felicitation! Felicitation no mūsu puses, jo mēs kā frančulodas pārzinātāji abdī varam noteikti šo teikt, jo arī noteikti to francūži jums teica ANSI festivālā noteikti vairākas reizes, bet Ginta vērtējot, un mēs redzam šīs balvas līdz saprotu no ANSI festivāla, nu vērtējot šo panākumu, gan arī tos visus iepriekšējos, kas ir bijuši jau, kā jūs teiktu, kas to ir sekmējis, vai to jau var tā šobrīd secināt un izvērtēt, kas sekmē šīs filmas panākumus starptautiski? Manuprāt, filma ir ļoti neparasta, un tas bija arī tāds liels risks no visu filmas iesaistīto puses kaut ko tādu neparastu taisīt, bet man liekas, tas bija kaut kas tāds, ko tieši gaidīja, jo man liekas, animācija ir ļoti dažāda, un varbūt mēs kaut ko jaunu esam atklājuši, un kaut ko tādu, kas ir ļoti universāls, kas tā kā strādā visās kultūrās, dažādos vecumos, un tas laikam ir nostrādājis. Matīs, šī reize, kad var arī palepoties, atgādina, kādos vēl festivālos filmi ir guvusi apbalvojumus? Nu, pat mēs uzzinājām, ka filma ir ieguvusi apbalvojumu Guadalajara, Meksikā, kā labākā animācijas filma. Un pirms tam filmam tika demonstrēta arī Cannes kinofestivālā. Un filmai tas īstenībā ir tikai ceļa sākums, jo mēs jau zinām, ka šīs vasaras beigās un rudenī tā būs vēl daudzos pasaules kinofestivālos. Un tā tiks arī demonstrēta kinoteātros ļoti daudzās pasaules valstīs, sakot ar šī gada rudeni. Cik vispār būtu šie panākumi? Ir tādi geogrāfiski jāsaka mazai valstī, Latvijai. Ko tas pienest mūsu kopējai kinoindustrijai? Ko tas arī palīdz tādām starptautiskam tvērumam, kā jūs teiktu? Nu, tas ir ļoti rets gadījums, kad Latvijas kinofilma gūst tik liels panākums starptautiskajā kino arēnā. Un kino ir tā mākslas forma, kura var veicināt konkrētas valsts vai teritorijas, piemēram, pat Baltijas starptautisko atpazīstamību, jo atšķirībā, piemēram, no mākslas izstādēm vai teātra izrādēm, to var ļoti viegli kopēt un rādīt visā pasaulē. Un es domāju, ka šī būs filma, tāpēc, ka tā ir tik īpaši un tik ļoti skatītāji tieši iemīlēt, kur nesīs to Latvijas kino vārdu visā pasaulē. Mēs jau patiesībā zinām, ka filma izplatīs gandrīz visā pasaulē. Filma Straume vēsta par kaķi, individualistu, kas dzīvo krāšņā un cilvēku pamestā pasaulē. Tik daudz mēs zinām, bet Ginta, tu varbūt var ieskicēt vēl, par ko ir filma un ko jūs stāstāt kādu stāstu. Jā, es gribētu vēl pieminēt, ka šī ir mana pirmā filma, kuras veidoju komandās, iepriekš strādāju viens pats. Un šis fakts ir svarīgs filmā, jo arī filma ir par tēlu, kurš ir bijis viens pats un ir spiests sadarboties ar citiem. Tāpat kā šis kaķis, kurš nokļūst nelielā laivā ar citiem zvēriem, un tad viņš ir brīžiem konfliktē, bet ar laiku jāmācās sadarboties, tāpēc šī filma ir par tādu dažādu zvēru attiecībām un kā viņi pārvarē lielos šos plūdus un iemācās sadarboties. Bet es saprotu, ka filma bez dialogiem? Filma ir bez dialogiem. Kad ir šāds ceļš izvēlēts? Tāpēc es nevienu filmu vēl neesmu pagaidām veidojis ar dialogiem, un es uzskatu, ka tas ir tas mans tas stiprais, tā kā tehnika, kā es labāk māku izteikties, un tieši šis stāsts, man liekas, tāpēc arī varbūt ir nostrādājis, jo viņš nav jātulko, un viņš ir kaut kas tāds, kas ir ļoti universāls, un tad arī es varu vairāk izpausties ar mūziku, ar attēlu, un var kaut ko daudz kinematogrāfiskāko veidot. Tas ir retums animācijas kino pasaulē bez dialogiem filmas? Pārsvarā, jā, man liekas, pilnmetrāžas filmās ir dialogu, bet ir arī atsevišķi gadījumi, kad nav dialogu. Un kad Latvijas skatītāji varēs šeit kinoteātros skatīties jo godalgoto filmu? Nu, ir plāns filmu demonstrēt visā Latvijā šoruden, bet precīzi datumu mēs atklāsim tuvāko nedēļu laikā. Tad vēl tas miglas plīvurs, kas pār Rīgu ir kritis šobrīd, vismaz filmas sakarā vēl nav, bet jā, nu skaidrs, ka arī būs, kā jau minējāt, arī šis tālākais ceļš arī citu valstu kinoteātros. Jā, nu šīs balvas šobrīd arī uz galdu var pacelt arī droši vien šo, noteikti tad mums operators palīdzēs jā, pievilkt klāt. Kā vispār ir?
Gīns šobrīd nu, dodoties arī uz šiem festivāliem, Matīs teica par to starptautisko atpazīstamību nāk klāt un prasa vai saka, jā, jūs jau no Latvijas, mēs jau jūs atpazīstam, kā ir ar šo sajūtu? Ir grūti pierast, bet jā, ļoti, protams, patīkam sajūta, ka nu, tiešām ir nu, personisks stāsts, un tas man ļoti gandarījums, ka tas ir uzrunājis cilvēkus, un tiešām ir prieks, ka filmu varēs redzēt daudz cilvēku un kinoteātros, jo nu, filma ir veidota priekš lielā ekrāna, un tas ir ļoti svarīgi, lai cilvēkiem iespēja redzēt to uz lielā ekrāna. Kā no producēšanas puses viegli šo filmu? Turpināt vest tālāk pasaulē vai šobrīd, jo tas tāds nu, neizbēgams likumsakarīgs ceļš ir tāpat? Tas ir šobrīd jau neizbēgam un likumsakarīgi. Viegli tas nav, tāpēc, ka daudz jāstrādā ir, lai, protams, ne tikai šī filma parādītos kinoteātros visā pasaulē, bet lai arī šīs te marketinga kampaņas būtu gan iedarbīgas un lai daudz cilvēki to noskatītos. Bet Gints jau animācijas pasaulē pēdējā mēneša laikā ir kļūst par diezgan lielu superzvaigzni un lielie ārzemju mediji raksta slavas vārdus gan par viņu, gan par viņu filmu. Tā kā mums ir arī daudz palīdzības no kritiķiem, kuriem tiešām šī filma ļoti patīk. No, tiem esat pamatoti. Mēs redzam četras balvas vai katrai no tām ir sava nozīme. Jā. Pastāstīt. Mēs vairs nezinām, kura ir kura, godīgi sakot, bet Ginta var mēģināt uzminēt un pastāstīt, kas jā, tur ir. Mums ir gan žūrijas balva, kas ir viena no galvenajām balvām, ir par mūziku balva, ir par skatītāju, kas, man liekas, pat var, vēl svarīgāk iespējams, un arī īpašāk tā kā izplatītāja balva, kas palīdzēs filmu izplatīt. Tā skatītāja filma varētu būt pašam vistuvākā? Jā, es domāju, ka tas ir kaut kas īpašs, jo nu, tur tiešām bija Anisī vairāk kā 17 tūkstoši apmeklētāji, un mēs visi seansi bija momentā izpārdoti, un bija milzīga atsauksme, tāpēc es esmu ļoti priecīgs par to. Brīnišķīgi, mēs var esam priecīgi, un mēs arī vēstījām par iepriekšējiem filmas panākumiem, protams, un arī šobrīd runājam par šiem, gan pie kā iecerētu strādāt tālāk, vai tur ir tādas iestrādes? Jā, no šo filmu es pabeidzu principā dienu, pirms mēs devāmies uz Kanādu, tas bija nu, pirms pāris nedēļām, bet jā, nu, es esmu sācis domāt par nākošo projektu, es varu vienīgi pateikt, ka tā būs pilnmetrāžas animācijas filma. Pagaidām neko daudz vairāk nevar pateikt. Ar dialogiem? Tad redzēsim. Varbūt tomēr pieturēs savu ierasties vēl. Nu ko, paldies. Milzīgs paldies, ka šorīt bijāt kopā ar mums, arī ka parādījāt, kādas šīs balvas izskatās kinofestivālo konkrēt šajā Ansī. Nu, protams, arī prieks par Guadalajaras kinofestivālu panākumiem Meksikā un, protams, arī par Cannes kinofestivālu. Paldies, ka šorīt bijāt pie mums. Paldies. Paldies.